sveik visiem atkal. Kārtējā darba diena. Daudz foršu lietu jāizdara. Mani sauc Raisa Bernāns, un es šajos video, šajā YouTube kontā, es vienkārši stāstu par to, ko es esmu salicis, sapratis, lai man būtu skaidrāk prātā, kā es tālāk rīkojos un ko es daru. Un šajā video es jums stāstīšu par SEO datu analīzi. Pastāstīšu, no kurienes tas viss ceļās un kā to visu var izmantot savām vajadzībām. Ja tu esi pamanījis, tad, kad tu izveido jaunu kontu kaut kādos sociālajos tīklos vai tur Google vai vēl kaut kur, tev prasa noteikti informāciju, tavu nodarbošanās veidu, vecumu, dzimumu, tad ievāc visus datus, informāciju par to, kurā kastītē tev ielikt. Kas tu esi vīrietis, sievieti, vecums tāds, tāds, atrodies lokācijā tur, esi darījis to, patīk tas, tās. Tad, ja kurā vietā tiek savākt tavi dati, lai šos datus pēc tam izvietot attiecīgi noteiktajā laukā, matricā, kur tad varēs tev uzstādīt reklāmas tieši uz tevi, lai atrastu reklāmu tieši tevi. Ja tu esi pieņemsim arī paskatījies, tad nākošais, tas ir pirmais, ja tā kā solis, kad uzstājies ar šo te sadalījumu, kur tu tiec ierindos, kurā stāvokļi. Un tad veidojās nākošais solis, kad tad, kad tu pieņemsim izrādi savus intereses vairāk, meklē noteikti atslēgas vārdus, tur riepas, kafija, tur skūveti, cigaretes vai tur alkohols, nu jebkas, varbūt tās jebkas, ko tu meklē, vai tur spuldzīgas mašīnas. Tas ir otrais līmenis, kad tevi kā personu uzreiz pamana internets un saka, ka es reku, šis cilvēks tevi meklē, ja? Meklē šīs tad lietas. Līdz ar to tev automātiski var sāk rādīties noteikts reklāmas, noteikti vārdu, noteikti uzņēmumu un tā tālāk. Ja? Bet nākošais solis tam SEO datu analīze ir tā, ka tad, kad pieņemsim ilgāk skatējies kaut kādus sociālos tīklus noteiktas lietas, arī tevi atzīmē, ka tu skaties uz šīs te kategorijas, šīs te lietas, kuras tevi interesē. Viņas tik mākslīgi pielikt ar tavu interesi un ir to tās internets automātiski tev vairāk dot tās intereses, lai tu vairāk veltītu to laiku tajā portālā, jā, lielajā kopē. Tāpēc tā veidojās SEO tāda. Šādā veidā tev tiek sagatavota visa informācija, kas un kā būtu ar tevi, bet tā. Nu, lūk, un SEO datus šobrīd var izmantot tieši tāpatās uz savām vajadzībām. Ja tu pieņemsi mēsie uzņēmums, nu, iepuši, nu, es ņemšu savēju, ja, kaut kādā. Pieņemsi mēsie savu mājaslapu izstrādātājs SEO pakalpojumu optimizāciju. Tas nozīmē to, ka man kategorija principā ir cilvēki, kuri nodarbojas ar biznesu savēju, ar mazo vidējo lielo, tā ir vide. Kas ir manēji, nu, kam var piedāvāt šīs lietas, ja. Vai kaut kādi jauni uzņēmēji, nu, tās sāks, ja, kam var piedāvāt šos pakalpojumus. Un, attiecīgi, noteikti cilvēku kategorija, kuri vairāk izmanto šīs lietas, ja. Nu, pieņemsim manu reklāmu, tur rādīja 60-70 gadīgiem cilvēkiem jau pastāv, jau risks, ja. Protams, ir kaut kādi uzņēmēji, kuriem tas vēl nav sakārtots, ja. Bet, man ir attiecīgi noteikti cilvēku grupa, kas ir to modernās. Ja? Līdz ar to tu reklāmu attiecīgi uzstādi tos vārdus, informāciju, reklāmas stilu, dizainu uzstādi tā, lai būtu interesanti tiem cilvēkiem, kuri šobrīd vēlas izveidot mani. Tādā veidā tiek vākt informāciju. Un tevi tieši tas pats, ja tu vēlēs, viņams uztaisīt savas internetu mājaslapu, lai tu izpētītu SEO datus, tad tevi ir produkti, kaut vai 5-4 produkti, nu vai 10 produkti, ok. Šos te produktus ieliek meklētājas sistēmā speciālā, lai pateiktu, izanalizētu, cik vispār bieži cilvēki lieto šādus vārdus un kādus locījumus lieto, kādus vārdu salikumus viņi lieto, kā ir izveidots, kā tiek meklēts, ja? Kādas ir kategorijas, kas tiek meklēts. Tad attiecīgi programma izdot informāciju, jau klausies reku, šis te vārds, pieņemsim, viens ir ļoti, ļoti meklēts, tieši tas saistīts ar tavu produktu, ja? Pieņemsim 500 reizes mēnesi, vai 1000 reizes mēnesi, pieņemsim mājaslapas izstrāde, tiek meklēta mēnesī pēc datiem 900 reizes, ja? Tas nozīmē to, ka
būs vēl tur visādi piedēkļi, teiksim, kā savādāk ir noformēts, kas ir saistīts ar to mājaslapas izstrādi. Būs vēl, ja tas nozīmē to, ka es meklēju savu līdz ar to, arī mans domēns izvēlētais mājaslapas izstrādi.lv jau ir tas, kurš pieņemsim vienā brīdī ļoti labi rankosies to pozīcijās Google, ja, tāpēc, ka to vārdu meklē līdz ar to, tas domēns tiks arī pamanīts diezgan ātri. Ja. Saliks iekšā visu materiālu, saliks iekšā visu struktūru, tas, kas ir paredzēts, tas labi uzreiz viņa aizies augšā pēc kaut kādu noteiktu laiku. Tāpēc vienkārši tas ir jāņem, jādara. Tieši tāpatās arī tev, lai to visu saprast, tev vienkārši vajag izanalizēt savu produktus, cik bieži viņu smeklē, kur viņu smeklē, kādos pozīmos smeklē, kuros tīklos viņu smeklē vairāk. Un no tā var izriet uzreiz visa SEO struktūra, kā tu gribi uzzīmēt mājaslapu teksti, attiecīgi tiek izveidot no tā bildes, viss pilnībā. Tu vari salasīt visu informāciju, tā tikai jāvelta laiks, protams. Jā. Bieži vien, ko cilvēki nedara vienkārši, viņi saka, vai es ātri uzblēzīšu, uztaisīšu, un pēc tam nestrādā. Tāpat kā es to agrāk darīju, tu vienkārši to pēc pieredzi stāsti. Tādēļ, kad es arī taisīju mājaslapu, saka, davai, nofika ātrāk, davai. Ir! Tad nifigā nav. tāpēc, kad muļķīgi vienkārši izdara lietas, un, protams, ir kaut kādas lietas, kas tur nostrādā, kas izveidoja, bet pārējais tas viss ir tāds, zin kā, fantāzijas. Tāpēc, ja tu vēlies SEO pakalpojumus, SEO optimizāciju, auditus, analīzi, mājaslapas, internetu veikalus, pārdošanas platformas, tas ir tas, ko es tu šobrīd dara, ko ar savu pieredzi, jo, lai to iemācītos, tur tu grāmatas neizlasīs, kur pašam ir jāburās cauri, jāsaraksa struktūra, kā tu to redzi vienkāršāk, vieglāk, un tad tikai jādod uz priekšu. Ja. Jo viss tas apmāni, tas viss ir pilnīgi bezvērtīgs. Ja. Tā kā, paldies, ka tu skaties, droši raksti, komentē, dalies, iesaki mūs, lai vienkārši griežās, un tad jau mēs aprunāsimies klātienē, ko mēs varam no savas puses piedāvāt. Paldies!